Teju 60 gadu garumā katru dienu 8 no rīta un 8 vakarā Lubāniete Marija devās uz Aiviekstes upi mērīt ūdens temperatūru, līmeņa svārstības, ziemā ledus biezumu, lai pēcāk datus nodotu meteoroloģijas centram. Šobrīd viņas stāsts iestudēts Lubānes amatieru teātra izrādē. Tas, ko uzbūra aktieri, ko uzbūra skaņa, tas ir vienreizēji. Tās sajūtas. Man tētim zeme ir pie tajā vietā, kur bagarēja upi. Un kad tu dzirdi to, ko stāsta, un kad tu zini, ka tas ir noticis tur, kur tu pats staigā, vēsture. Tā ir vēsture. Tirpas skrien. Un arī tagad asaras nobirst. Tad, kad es gāju pati skolā, tad es katru rītu, ejot uz skolu, skatījos, ka iet sieviete tādu dīvainu mietu, man tā likās. Tad es domāju, kur viņa tā iet? Un tagad ir pagājuši daudz gadi, un mēs iestudējam izrādi par viņu, un tagad es tikai saprotu, ka tā bija viņa, ko šovakar spēlēju es. Un es arī atceros pašu Mariju, ejot uz skolu. Pēc viņas varēja pulksteni regulēt. Zināja, ka ir agrā stunda, un viņa nāk pretī. Tad neesi nokavējis. Izrāde veidota pastaigas formātā mērojot Marijas ceļu. No to laika Antorēkas pilsētas centrā līdz upei. Man patīk, ka mēs varam paiet, jo reizēm ir mokošas nosēdēt tajā krēslā, jā, kad tu baidies pakustēties, jā, lai traucētu citiem. Bet šeit tas bija brīvāk, jā, un man patika, ka bija pastaiga. Un man patīk būt pie dabas. Tas no aktieriem noteikti prasa daudz, jo tā ir pilsētvide. Ir jārēķinās gan ar braucējiem, ar lielo tehniku. Šovakar īpaši bija daudz motobraucēju. Var iesaistīties arī ikdienas iedzīvotājs un ir jābūt gatavam uz to reaģēt vai nereaģēt. Lai gan es biju tikai viens no tiem 200 tracējiem. Es uztaisīju un uzdāvināju viņai Aiviekstes. Taču izrādes pamatā ne tikai stāsts par neparasto profesiju, bet arī pārdomas par mūsu attiecībām ar dabu un laika ritējumu. Pagājušajā gadā fināla aina notika tajā vietā, kur šobrīd veido ceļu, lai varētu ugunsdzēsēji paņemt ūdeni no Aiviekstes upes. Tātad mums blākus fināla vietai ir, ka būvlaukums. Un tad tas jautājums pēc mums paliks daba vai paliks, ir vēl vairāk sāsināts. Man vienu brīdi gribējās raudāt. Es to darīju tā klusām pie sevis, jo kaut kādi nērti. Citu cilvēku klātbūtnē. Es šeit sajūtu laika mūžības elpu. Un tas ir kaut kas par to, kas es esmu šeit tagad, kas bija pirms mēnesis un kas būs pēc mēnesis. Jāpiebilst, ka skatītāju lielās intereses dēļ šoruden plānotas vēl divas papildu izrādes. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.